viens nedarbs nesen beigts, bet nākamais tiek steigts. To mēs arī par dziesmām varam teikt. Vienu pirmizrādi esam šorīt jau piedzīvojuši, bet mums ir vēl viesi. Sudden Lights. Ilze. Vārds tev, Ilze. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es ticu, ka izdzirdot kādu no Sudden Lights dziesmām, radio vienmēr tiek pagriezt skaļāk. Un nu faniem būs vēl viens iemesls dziedāt skaļāk līdzi un iemācīties vārdus jaunai dziesmai, jo grupa Sudden Lights nāk klajā ar jaunu singlu. Mēs turpināmies. Labrīt, puiši. Kādas labrīt. Tad emocijas jūs pārņem, kad jauna dziesma ir radīta un par ko tad ir šī dziesma? Kāds ir dziesmas stāsts? Jā, nu jaunas dziesmas iznākšana mums vienmēr ir liels notikums, jo it īpaši mūsu gadījumā tas nenotiek ļoti, ļoti bieži. Un, jā, mēs esam ārkārtīgi lepni par paveikto. Un, beidzot, mums jau veseli mēneši šī dziesma ir bijusi gatavībā. Un, tagad ir beidzot tā sajūta, nu, ka beidzot var rādīt un beidzot slūžas ir vaļā. Bet pati dziesma kaut kādā ziņā ir par mums pašiem. Un tā ir par mūsu vēlmi. Turpināt darīt to, ko mēs darām, to, ko mēs darām vislabāk, to, kāpēc vispār mēs esam kopā un, jā, par turpināšanos. Bet šai dziesmai no jums ir tāds citādāks skanējums. Ir dzirdams kaut kas roķīgs, dzirdams arī varbūt nedaudz hip-hops. Tas nozīmē, ka esat varbūt sevi mazliet izaicinājuši, vai tas ir ceļš kaut ko pamainīt jūsu žandrā? Jā, nu es jau laikam teiktu, ka mēs vienmēr ar katru jaunu dziesmu cenšamies saglabāt to, kas ir tā mūsu, nezinu, kā lai to nosauc, esence vai vienalga kā mūsu stils. Un tajā pašā laikā taustīties kaut kādos citādos, vēl neizzinātos virzienos. Un jā, šajā gadījumā mēs ļoti apzināti iedvesmojāmies no latviešu un arī vispār hip-hopa. Un es domāju, ka to var dzirdēt dziesmā. Un tas jau arī laikam stāsts par turpināšanos, par to, ka nekas nebeidzas arī ar tādiem lieliem notikumiem kā Eirovīzija, ka jā, dzīve turpinās un mēs esam šeit uz palikšanu. Tad man uzreiz gribas jautāt nākamo jautājumu, vai varētu būt, ka šī dziesma varētu būt arī solis uz jaunu albumu? Es domāju, ka jā, pavisam noteikti. Nu, albums ir tāds, kā lai pasaka, nu, tas ir kaut kas liels un uz to ir tā pamatīgi jāsagatavojas. Un es teiktu, ka šīs noteikti ir tādas kā pirmās vēsmas, jo laiciņš ir pagājis un cilvēki droši vien kā arī sāk jau gaidīt. Un jā, mēs noteikti strādāsim un jau strādājam pie dažādām idejām un jā, viss būs. Un tu jau arī ievirzīji tēmu par lielām lietām. Septembrī jums Meža parkā būs pašu rīkots brīvdabas koncerts. Ar kādām emocijām gaidāt to? Jā, nu šis būs mūsu pirmais pašu rīkotais lielais brīvdabas koncerts. Un mums ir liels, liels prieks, ka mēs to varam darīt tik īpašā vietā. Jo nu, Meža parks un it īpaši šogad dziesmasētu gadā ir... Nu, es nezinu, ko varētu teikt, ka tā kā svētnīca, svētvieta latviešiem. Un jā, mums ir liels, liels pagodinājums to darīt tieši tur. Un nu, kā jau mēs visur un visiem sakām, šis būs līdz šim vērienīgākais Sudden Lights projekts. Un mēs jau šobrīd aktīvi strādājam pie tā, lai pārsteigtu savus klausītājus un skatītājus. Labi, tad es ļaušu arī šodien jums muzikāli šeit izpausties. Paldies! Balējās ļaudis un dzēra vīnu, garām pabrauca bars garu limušīnu. Es tikmēr filmu atpakaļ tinu. Varēju par advokātu mācīties, bet man teica Dievs, lai es rakstu dziesmas, varbūt spēšu ar tām aizstāvēties. Un tikmēr par jumtiem riet saule, mēs turpinām iet. Laiks pacelt savas balses, šis brīdis vairs neatkārtosies. Vai
Tas, ko šeit darām, ir īsts vai feiks? Vai esam mēs ubagi vai arābu šeiki? Vai tad nav vienalga, ko kāds par mums teiks? Jo arī šovakar pār jumtiem riet saulē. Mēs turpinām iet. Es jūtu, ka patiesība nenomirs, bet sajūtas nevienmēr nepievin. Vai kāds vēl šeit klausās, vai kāds mums vēl dzird? Aiz noga tikmēr pār jumtiem riet saulē. Varētu tā droši uz priekšu iet, nepaklūpot uz asfalta ielā vien, tik pašsaprotami kā ziemas sniegs. Vairs neatkārtosies. Paldies! Paldies par šo skaņdarbu šajā rītā. Es novēlu, jums ir darbīga vasara, bet tāpat laikā izbaudiet arī dziesmu un deju svētkus.